savu trepu telpu augšā. Un mēs uzspiežam kodu, atveram durvis. Un te viss notiek, te jau dzīvo cilvēki. Cik es saprotu, mums ir kopēja virtuves zona. Te mums ir visādi apskats objekti. Un te mums ir kopējā zona. Un šitien ir mūsu istabiņa. Interesants piedzīvojums arī tā vajag mācīt, kad es novīrēju dzīvokli ar īniekiem. Interesant kārtēs bija tas, ka mēs iespiedzījām kodu, nāksim iekšā, pavaram durus un es savu jūs man viens pretī skatās. Un viņš saka, neizkārtība, es esmu viesis. Viņš tik saka, es quest. Mēs domājam tā, ko mēs ir atbraukuši svešā dzīvoklī. Labi, tevā cakot ir iela, mēs ejam pakaļ koferiem. Nu, vienu nakti mēs kaut ko te pārlaidīs. Te ir ļoti liels balkons, cik es sapratu. Tā esam ciet. Nu, skaisti jau. Ļoti plaša šī istabiņa. Knap var apiet apkārt gultai. Tā 23. Jā, man nofilmēt, kā mēs iznācām uz balkonu. Mums ir ļoti liels balkons. Ceru, ka mēs tiksim apakaļ. Jā, tā ir tā meitene, kas te meklēja. Meklējās pa mums koridoru. Tā, nu šādi izskatās mūsu istabiņa ar ļoti miniatūru balkoniņu. Mums ir bazilikas balkoniņā. Bet mums ir balkoniņš toties, un tas jau ir jau plus. Bazilikas arī. Jā. Baudām pirmās stundas, gaidām, kad beigsies siesta. Tas nozīmē, kad atvērsies visi restorāni un kafēnīks, un tad mēs iesim uz pludmalu ēst kaut kur. Tā pulkstens ir... Pus seši. Kafēnīca sverās vaļā 7:00. Tas nozīmē, ka mums pusotru stundu vēl ir jāgaida, kamēr atvērsies ēstuvītes kaut kāds. Vai tas Itālijai raksturīgi jāatcerās vienmēr, kad ēsti jūs dabūsiet tikai ap 7:00 vakarā. Ne ātrāk. Jā, tā vēl gribēju pastāstīt, kad ja jūs ieiesiet bārā, paņemsiet vīnu, viņš maksās 4 € vienu glāzi, bet ieiesiet pilveikalā, paņemsiet tādu pašu garšīgu vīnu par 4 € šitādu pudelu. Man kā mūžiekam būvniekam fascinē šitas skats. Uzbūvē māju un kanalizāciju savalk pēc tam. Kādas problēmas? Ja tā Latvijā varētu. Izgājām pastaigāties pēc vakariņām, nē, pirms vakariņām pa Palermo. Nu, ļoti skaisti, jā, Instagrams materiāls. Tiešām skaisti. Šeit tirgo kaut kādas reiņas. Jā, un mums te patās ir pludmali. Tiešām ļoti skaista vieta ar ļoti smuku skatu uz jūru, uz kalniem. Bet nu to miskastu vienkārši nevar neievērot, tas ir paik dīvaini. Nu mēģināsim neskatīties. Skatāmies uz labajām lietām. Eku pāriši, te var nopirkt kokčiks uzreiz. Nu, tā jāsāk lamāties tā kā žigim. Ej taču to d***s, nu. Laivu mētājas. Pilna pludmala ar visādiem sūdiem. Nu, tas ir p***s vienkārši. Kas tas ir? Tas ir Eiropas Savienība? Nopietni. Bēgļi braukuši šur pa šito laivu. Un atstājas. Tā ir vakars un mēs meklējam restorānu un staigājam pa mazām ieliņām. Mazs ieskats, kā izskatās ieliņās maz. Šādi izskatās tipiski Itālijas vakars. Visur tiešām. Visur lamājās. Tā, te žāvējās vešiņas. Ejam tālāk meklēt savu restorānu.
Gājām 1,6 km uz labu ēstuvi, jūras krastā. Aizgājām, pateic, dress codes ar šitādiem šortiem te nevar nākt. Neko. Man laikam būs jāmeklē cita kompāna. Ja. Neko. Tagad mēs ejam apakaļ 1,6 km. Pārvilk tā paša bikas. Un ēdīsim pizzu. Jā, un iesim ēst pizzu, ka čorti visas tās lētās labās ēstuvs. Nebēr tās Instagram ēstuvs. Izstaigājam vairāk skrodziņas. Nonācām pie slēdziena, ka jāpasūta piegāde uz mājām. Un tad mēs atnācām uz numuriņu. Mums tās ielas kaut kā neuzrunāja briesmīgā netīrība un troksni un kņāda. Pasūtījām piegādu uz mājām, tagad gaidām savu pasūtījumiņu. Mums reku griežās pāniņu vēl cep. Mhm. Nu, va. Kaut kāds 10-15 minūtītes jāpagaida. Jā, un tad mums pievedīs klāt ar rollerīti noteikti. Vēl 5 minūtes mums tas kurjers piegādās. Cerams, ka būs īsta adrese. Jā. Atceries koci 3-3, tre-tre. Tātad saldēja kartapeļi. Ā, šī tādā veidā es pirmo reizi tā, es domāju, ka viņi būs fritēti. Tā, tas ir mans, diemžēl. Nu, labi, labi. Jā, no tas ir jūsu. Tas ir ar lasi grillētu. Paldies. Tev būs ar lasi. Un tev būs ar jēlu lasi. Tev jau oši pēc jēlu zīves. Kad man liekas, ka šis bija tāds iespējams. Var cekot labu apetīti. Meitenes līdzotējas ļoti daudz ir, tad diezgan neaktīvi. Nu, var sakot tā kaut kā vakar. Vakar pārgājums mums beidzās pie futbola mača. Dzīvojam mēs kaut kur tur, uz priekšu. Nu, labrīt, esam atnākuši brokastīs. Mums ir kota un uz ielas. Kapučīno. Kapučīno un ielas malā mēs paēdīsim tulītās. Nu, lūk, ir rīts un mēs lēnām dodamies jaunos piedzīvojumos. Braucam tālāk uz savu viesnīcu pēdējo nakti, kur mēs paliksim. Pa ceļam apstīsimies vēl dažas apskats vietas. Un... Diena var sākties. Diena var sākties. Aiziet! Tā mēs braucam ļoti daudz kilometru, simtiem kilometru gar jūras malu. Un liekas vajadzīgi būt forši kaut kur apstāties, nopeldēties. Diemžēl ne šajā valstī, te bija 50 km attālumā bija vien peldēto mūsu pilsētiņā. Un vakar jūs redzējāt, kā viņi izskatās. Tur ļoti īsi peldētavu, drausmīgām izkast, un smilts vienkārši pilns ar visādiem gružiem, plasmasiem, stikliem. Tā kā nav tik forši nemaz te ar to peldēšanos, es nezinu, brauksim salai uz otru pusi, varbūt tur būs kāds smuk peldiet. Šodien pie mūsu dzīvoklīša solās būt jūra, var plūt malā, nu tad redzēsim, iečekosim, kā būs tur. Pirmā diena, kad Aigi ejies, varbūt nopeldēties. Vakar nopirkām jaunu peldkustīmu, jāizmēģina šodien. Nē, nu peld
peldējuši, ja mēs esam vakar, mēs peldējām ezerā, jā. Ezerā, pirms tam mēs peldējām basēnā. Bet ne vidus jūra. Tuvojamies kārtējiem apskats objektam. Kaut kādām drupām. Tā, no kur mēs esam? Mēs esam atnākuši apstīties kaut kādas drupačiņas. Jāmeklē, kurā vietā biļetes. Ā, biļetes ir tur. Amfiteātris. Nē, bet kaut kādu var sakot liels drupačs. Reku, pa šajien biļetītes jānāk pirkt, lūdzu, ja? Lūdzu, neizvajieties no biļešu piepirkšanas, ja, lūdzu? Tā, segesta. Plus autobus uzbrauk kaulē. Tā, pa priekšu mēs iesim ar busiņu, uzbrauksim augšā uz amfiteātri. Uzved kilometri augstā kalnā, kur būs kaut kas jāskatās. Ejam skatīties. Ejam pa trepītēm varbūt. 2,50 no personas pa vešanu kilometrus, bet no ārē tik karsts, ka labāk ir uzbraukt ar autobusu nekā ieta kājām. Te ir bijis ugunsgrēks, te ir nodegušas palmas. Kūla nodedzinājas visu apkārtni. Un arī pat... Ceļa margas nodegušas bija, no koka veidots. Nu, lūkos mēs skatiem pasakaini. Tas ir zaskāks. Vau. Laikam mēs pareizi ejam. Tā, kas te ir aprakstīts? Kas mums te būtu interesants? 1442. Gadā bijusi baznīca. Te kaut kur. Un, reku ir plāns. Un amfiteātris. Šādi izskatījās. 19. Gadsimtā. Nē, teku ir 1782. Gadā šitā arēna tika uzcelta. Un tagad šeit izskatās šādi. Tagad te ir pļāvējs fonā. Un trimbers ar siseņiem sacenšās. Nu, man bildēs likās, ka būs lielāks, bet nemaz jau tik liels tas teātris nav. Nu, paies uz to nāko tālāk uz stūri. Tā, šodien mums uzstājās trimmerētājs. Giovanni un Florio. Jā. Un viņi mums spēlē debesu sonāti. Klausamies. Sāk diriģēt. Jā, lūdzu. Jau, viņi pārstāja, tu beidz diriģēt. Jau, pa ko mēs samaksāju? Anaiku ir uznāciens otrs. O, tas ir divtaknieks. Jā, Itālija. Tālumā ir jūra, var redzēt līcis. Tiek automaģistrāli, pa kuru mēs nu pat atbraucām. Nu, var sakot, šeit ir senā civilizācija, te bija baznīca, pilsēta. Mājas daudz, visādas saimniecības ēkas, šķūņi, tūtis un saules baterijas, ja? Jā, tieši tā. Karstums ir pabriesmīgs vējš, liek, galīgi nav vēja. Tālumā redzēt vēja ģenerators, tie stāv un negriežas. Nu, te ir drusciņa labota viņa, bet iespaidīgi, cik tās kolonas ir taisnas vienā līnijā. Tas ir apbrīnojami. Kā to varēja uztaisīt bez lāzeriem? Thank you.
Sāles ezeri. Dronus laist nedrīkst. Kas tad tas ir? No, lo. Atsakot, ejam skatīties, ko tad mums tur piedāvā tās sāles ražotni. Nē, vispār man patīk šis apskats objekts ļoti izteiksmīgs. Jūs atnākat uz apskats objektu, jūs atnākat līdz žogam. Un tad jūs varat tālāk apstīties, kā viss. Jā, kā te viss bija? Te jau vien cauri? Vienam cauri. Šeit ir bijusi dedzināšana. Tā, ejam, lecam pāri strautiņam. Paskaties, tās sāles čupas. Nav? Ok, nedrīkst iet. Tātad close. Finito. Apskatās objekti, sāles ezeri. Nekur nevar iet, nekur. Atsakot, stāvam un skatāmies no ceļa, kuram nevar pāries pāri. Šeit ir gāja pārēja, bet nedomājiet, ka te jūs kāds palaidīs. Jo šeit noteikums neviens neievēro. Nu jā, tev ir ilgi stāvēt tagad. Šitā veidojās sāls. Ar cigarešu paciņām, končikiem, plasmas burciņām. Pēc tam tās nosījā nost un sanāk rekuši tāda čupiņa. Tā, nu pagaršojam sāli, lūdzu. O, oh, kas pa kristāliem. Ej, nāst. Nu viss, varam iet apakaļ. Tagad mēs braucam tur augšā kalnā, aizgribu to kalnu. Varbūt. Nu, mēs rāpāmies ilgi, kamēr atbraucām uz šitādu skatu. Augst kalnā mēs esam. Tā jau augst uzbraukuši, bet mēs vēl kaut kur rāpjamies. Šitien soli būtu vēl trakāk skati. Jā, nu viss pasauli zem kājām. Te var apbrīnot, ka tik daudz gadus apakaļ varēja kaut ko tādu uzbūvēt. Pašā kalna galā, kur mēs pusstunda mašīnu rāpāmies. Nu, mākoņi ir bijis zemāk pa mums. Istabā tāda sajūta. Suvinīgi veikals sētā, bet re, kur te ir viespīcīja, redzi? Droši vien. Balkoniņš. Tikai džūrīts balkoniņš. Jā. Staigāja mūsu vaļām bezvārdiem. Nenocietāmies, apstājāmies vienā vietā paēst. Kaut kādi sarullētas pasta kopā ar sardīnēm bežām. Nu, skatāmies.
Jā, un man, protams, pizza margarita. Kur tad viņi ēdīs, ja ne šitām? Uz tāds ielīdzis, bet... Nu, labi apetīt. Bon apetītos. Kā jums tur iet ar to necīt īpašo? Garšo labāk nekā izskatās. Jā. Laikam vācās nost, pulkstums ir divi. Un tas sāksies siesta. Tā izskatās tāds sajūts. Labi ēdam, mēģinam, turpinam. Pārēdušies picu. Lēnām dodamies uz mašīnu. Jā, sākās dienvidiņš viņiem līdz 5 vai 7. Līdz ar to viss kaut kur iet mājās pazūd no ielām. Pēdējais vakars mums ir Sicīlijā. Rītā mūsu ceļš vedīs atpakaļ uz Latviju. Latvijā sola arī silta laika. Līsti nevaram saprast, ko darīt ar vakariņām. Nu, ko mēs darām? Mēs ejam un staigājam un baldam, skatāmies, kur ir vakariņas. Un mēs šodien ēdīsim austeres un mīdīs. Redz, kā interesanti dzīvokļiem ir trepa telpa ar tik gaišiem. Bet ir tā maza strepīca, ne? Pārdušas, jā. Tas ļoti šāds ir tie jāuzmirs sekcija. Bet ceļam krāni jāceļ augšā. Nu ko, nesam koferus un baudam pēdējo vakaru. Rītā laižam mājās. Lai cik nebūtu skumji, pavlūk skatīsimies uz jūru. Un iesim peldēt. Tā, mēs esam vakarā iznākuši pastaigāties. Bet laikam, kad īstreiz negribas, bet no cilvēki jau te čalo. Mūsu istabiņa ir atspīļa. Jā, šeit patās ir mūsu istabiņa. Te mums ir tāds atraktīvs nēģers, kas krāso. Balkona, margas, pirmīgi baigi dansoja, bet mūzika apstājās. Un te ir mūsu istabiņa. Sēžam kafejnīcā ar skatu uz jahtu ostu. Es gribās tā kāds izcērtās, pasūtījām ēdienu pēc Google bildēm, jo nevar jau savādāk saprast, kas tur būs katrā ēdienā. Jā, tikai viņš to ēdienu sastāv, Jurim stāstīja ļoti cītīgi angliski, jo viņš to lielam acīm skatās un neko nesaprot. Un pa cēni jau vispār gāja runa tikai pēdienu sastāv. Tā kā rezultātā mums būs ēdiens, nezinām cēnu. Nu šeit esot... Noteikti jāpagaršo kuskus, ko es arī tagad paņēmu, un tad redzēsim. Nu, ko mums beidzot atnes ēst vakariņas? Man ir kuskus ar kaut kādām jūras veltēm. Labrīt, esam lidostā ceļā uz mājām. Tā, nu mašīnu nomā atstājām. Jā, daži secinājumi ir šajā valstī. Ir obligāti jāņem pilna apdrošināšana. Mēs noriskējām, nepaņēmām 1400 eiro pašrisks.
Bet, nu, godīgi pateikšu, satiksme te ir diezgan graujoša. Mašīnas skrien noteikums vispār neievēro. Visur tiek pārsniegts ātrums zīmes, stop zīmes. Luksofori, nu, diezgan traka braukšana. Diezgan tādā lielā stresā, tikai tāpēc vien, ka nav pilna apdrošināšana. Nu, mums viss beidzās veiksmīgi, bet es pieļauju, ka labāk ir apdrošināt pa pilnu programmu. Tas būs 125 eiro vairāk. Tas arī viss, ceļojums arī noslēdzies. Braucam uz mūsu mīļām mājām uz Latviju. Pie mums ir forši. Jā, tā kā tu izbraukāši tās valsts, tad saprati, kas nekaiši Latvijā dzīvot. Mums viss ir daudz, man liekas, ka vienkāršāk un saprotamāk un humānāk.